Budžetā papildu naudas vietā rādās caurums – celt nodokļus vai mazināt tēriņus. Soli palīdzēt tiem onkoloģijas slimniekiem, kuru zāles līdz šim bija pārāk dārgas gan valstī, gan pašiem pacientiem. Ukrainas spēki varētu būt uzspridzinājuši Seimas upes tiltus Krievijā. Kā tas palīdzētu kara darbībā? Elektroauto no Ķīnas Eiropā kļūs dārgāki. Autoražotāji satraukti par Ķīnas atbildes soļiem. Bet Rīgā ierodas Baltijas ceļa piemiņas skrējiens. Sveika Rīga! Ar saulainu un siltu pirmdienu ir sāksies jauna darba nedēļa. Aktualitātes sarežģīti, interesanti un iedvesmojoši stāsti jau tūlīt pat panorāmas laikā. Labvakar! Rīt valdība sāks izskatīt pirmos dokumentus ceļā uz nākamā gada valdību.